Re! Viss ēters ir te! Sigūdas pašvaldības pirmskolas izglītības iestādēs jau 3 nedēļas ēdināšanu nodrošina SIA vectēvs. Uzņēmums ēdināšanas pakalpojums jau gandrīz 4 gadus sniedz vairākās izglītības iestādēs Vidzemes reģionā. Un jaunais ēdinātājs uzskata, ka darbs Sigūdā pašlaik neko neatšķiras no ēdināšanas pakalpojuma organizēšanas citās izglītības iestādēs. Vairāk stāsta Vidzemes televīzija. Līgums ar SIA vectēvs par ēdināšanas pakalpojumu nodrošināšanu 6 Siguldas pašvaldības bērnu dārzos noslēgts pamatojoties uz ārkārtas iepirkuma rezultātiem. Tajā pašvaldība uzrunāja 7 ēdināšanas uzņēmumus ar labām rekomendācijām citvietu Vidzemē, taču tikai 3 piekrita sagatavot savu piedāvājumu. 2 no varbūtajiem pretendentiem piedāvājumu sagatavošanas periodā izvērtēja un deva savu atzinumu, ka viņi nepiedalīsies, jo nevar nodrošināt mūsu prasības, kaut arī patiesībā šī gadījumā prasības, piemēram, attiecībā uz ēdienkartēm, ir salīdzinoši varbūt vienkāršāks, nekā tas būtu bijis atklātie konkursā. SIA vectēvs nodrošina ēdināšanas pakalpojums izglītības iestādēs arī Kocēnu novadā Limbažos un Cēsīs. Uzņēmuma īpašnieks uzskata, bez Siguldas bērnu dārzos piedzīvotajiem notikumiem būtu netaisnīgi atteikties šeit nodrošināt ēdināšanas pakalpojumus. Šeit ir ļoti paaugstināta drošības sistēma ieviesta, kas ir ļoti pareizi un ļoti pozitīvi. Protams, līdzīgu paaugstinātu drošības sistēmu esam ieviesuši arī gan visos pārējos mūsu novados, kur mēs ēdinām. Izvēloties pārtikas produktus, ēdinātājs orientējas uz vietējo produkciju, maksimāli iegādājoties to no tuvējiem ražotājiem. Šobrīd viens no lielākajiem izaicinājumiem ir nodrošināt darba rokas, jo teju visās virtuvēs Siguldas bērnu dārzos ir mainies darbinieku sastāvs. Kāds no pavāriem vai pavāru palīgiem paliek slims un ir spiests ārstēties ilgāku laiku, ja teiksim, tās nav tikai iesnas bijušas, kur var pagulēt vai ne mājā dažas dienas, ja, tad, protams, kad ir jāmeklē vietā cilvēks un tad labāk, lai teiksim, kādā tur bērndārzā ir pa vienu cilvēku vairāk, ir kā nekā vajadzētu, lai varētu šo rotāciju veikt. Vienā no Siguldas bērndārza virtuves blokiem nesen notikusi kārtējā pārtikas veterinārā dienesta pārbaude, kurā secināts, ka visi higiēnas rādītāji atbilst prasībām. Ir pagājis pēc īsts laiks, aiziet tikai 3. Nedēļa. Tas, pie kā noteikti vēl ir jāstrādā, kas notiek arī sadarbībā, konsultējoties gan ar iestāžu medmāsām, gan arī ar uzturu speciālistiem, vēl mazliet jāpiestrādā pie ēdienkartēm, bet katrā ziņā arī no vecākiem dzirdam atsauksmes no bērndārza personāla, kā ēdiens ir garšīgs, bērni pēduši, ēdiens ir kvalitatīvs. Ēdināšana šeit, lai kvalitatīvi nodrošinātu, nav mana problēma. Viņa vispār nav problēma. Tā ir sadarbība starp ēdinātāju, pašvaldību, ēdināšanas iestādēm un vecākiem. Tā ir 4 faktoru mijiedarbība. Ja tā ir veiksmīga un visas puses grib sadarboties, tad praktiski nokļūdīties nevar. SIA vectēvs ir pateicīgs Siguldas novada pašvaldībai par uzticēšanos un ir gatavs ēdināšanas pakalpojums pašvaldības bērndārzos nodrošināt arī turpmākos mēnešus. Laura Jansone, Emets Masakovskis, Vidzemes televīzija.